Kalāts! Blins! Tev panels aizmīt arī augstāk, lai tu viņu var redzēt. Zemāk lēns, jūs vēl? Bet apnens augstāk savēs, pašs apnens augstāk, bez O idejā. Pagriezies, bišķi pa kreisi. Parādi muguri, parādi. Idejā. Parādi X-iņu, parādi X tagad. Tu vajadzēja būt palādā, labi. Es negribu, es varu bez viņiem, godu vārds. Nē, bet tu man vēl pamest, es izlikšos, ka es slīgs, tad tu man pamest. August nečīk. Iedo rīņķi viņam. Nē. Es domāju, man ir. Uzdalai. Kas tu jau ir tagad? Tev jāpaņem tie, uzvelc uz rokām. Tā. Tā, mēs brīlēm nevar tomēr. Es ar stilīstošu stiklu nevēl, man pateicu, kā aizliekas. Man izmitīs ārā. Mazliet? Jā. Es tikai slēpēt pateicu. Tas čāls. Vīl tev vajadzēs lejā, ko tu paņems no mīnesa. Tā. Kāpēc kalāts jau ir slapši? Viņš jau ir slapši? Es otrēju. Ar šodien. Būt uz tā. Velc tagad, velc tagad. Nē, tagad nē. Tagad. To kurnus uzvēl. Nāc lejā. Un tagad ir jāpatāvēt, bet tā rīnca, tagad rīnca. Un pagad to es, mēs tam man ir. Jā. Ar kāds ūdens? Es domāju, ka labs ir. Jā, es to. Ar kur kā piekšā, un kur līnija, kuram piedar? Citā līnija karējā, tu to nemies ar skatās. Nemāj, man ir. Jā. Var iet patāvēt? Nepriekāt ar dūtēkums. Bet sapratu, tu patikā. Kas ir mūsu skaistums? Droši, droši, nekautrējies. Jā, jā. Aizēja papras meitenē, reku sarkanajā maiciņā, vai nevar plēznes dabūt? Plēznes. Nu, nečīgs. Ne jau cilvēks. Cilvēks. Aizvigurē. Tev obuļāk būs jāpajautā meitenē, bet ir smuks epidēmijas, ko viņš domā. Kāpēc tev otru sapens nesaka? Tas ir normāls, bet nu. Man labi sanāk. Tev lieliski sanāk vienkārši. Krasavits prosti. Izveic ir kāda sacensība. Cik ilgumies un pelkumies? Nu kas tu teik? Tas salāts ir slapši reāli? Ko viņš ir slapši? Pieliem riņķī pa vidu un papēli. Kā nevar, var. Klausies, puikas, tev, es tev uzreiz pasaku, tev ir jāuzkāpj uz tā tramplīniņa un bombačkā jāieplivin iekšā. Tas uz beigām, zin kā? Uzdomu plecs sarkams. Nu tā salārī? Jā, jā, jā. Viņš apgriez. Plecs sarkams. Sarkams? Jā, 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 kreisies. Es domāju, ka bombačku uztaisam, lai viņš ieliks. Pasiet plecs, redzi, redzi, pasiet plecs, šitas plecs. Es negribu trampolīni. Nu tev bombačku, uztais bombačku. Uz galvu, arī jau? Nē, tu esi nesot. Uz bombačkā māki, nu. Ar kur ir? Rekur. Jā, jā. Tu rakstīts ar biļetē. Bet tev ir biļete. Ir biļete. Uz trakonam. Davai, davai. Šis tās neprīcīgs par šo notikumu. Kad no huņa tas kalāks slapšas nesot? Augustiņ, es domāju, rekur meitene aizgāja, tev jāpajautā viņai. Pajautā, vai tev smuks tetovējums ir. Rekur, rekur aizgāja, rekur meitene. Sarkanā maiciņā. Jā. Jā, jā. Paprats, paprats, tā ir labi, jā. Lēnti zemāk, lēnti zemāk. Lokā, jā. Nu, paprats, meit... Nu, bombačkā vismaz... Bombačkā iebombī vismaz. Jā, virsū, kā? Nē, nē.
Tu nedzird ar ausi. Cilvēks, re, kur ir uzmanies. Tas bija vairāk uzmanības cilvēkam. Tas gan, jā. Man mazuls nāk. Nu, kad tu esi gatavs, tu vari. Nu jā, jā. Moči. Jā, jā, jā. Reku, audžiņa, reku meiteni nāk. Kā pārā papras? Uzprast par tetuvēju meitenei, nu normāli. Vajag pajautāt, savādāk, ka tās skaistums iet postā. Un plēznes. Un to liekas, kas to telefonu... Došās tevīm nevajag. Tā atbiņa. Pirms tam tupu turēju un vienkārši nebija nospiedis pogu. Ja? Man tā liekas. Man jau 5 minūtes fotoši. Kāpēc savu? Kā? Paldies. Paldies. Plēznes paprasīja. Labi, mēs iesim ārā, tevi reķi bielis. Tu papildies, cik grīt. Es jau arī nāk ārā. Ja? Jā? Tev šeit nepatīk? Ko? Tev nepatīk? Man patīk. Tikai floru pilnu mūtē. Nekas mēs nomainīsim par trūmu drīz. Nē, es nāk ar ārā. Kur ir balons? Tur ir balons dabūt apakaļ. Tu neuztrāpies, man būs balons. Tu var izdomāt. Jo viņiem jau šeien jābūt. Viss, jā. Labi, galēt.